Re! Viss ēters ir te! 10 gadu laikā Latvijas kodu filmas fiksējušas Latvijas šodienas portretējumu, stāstot par mums, šo laikmetu un tam raksturīgajām tendencēm dažādās dzīves jomās. Ir vērts paskatīties uz filmām pēc kaut kāda laika. Mēs arī redzam, kā varbūt ir mainījušies arī dokumentālā kino stāstīšanas veidi. Filmas kļūst dinamiskākas vai arī mainās šīs tēmas. Un es teiktu, ka mums nav divas līdzvērtīgas filmas. Jubilejas gadā filmu režisoriem dots uzdevums stāstīt par drosmi, ko nozīmē būt drosmīgam šodienas Latvijā. Šī drosme ir arī kaut kāds simbols brīvībai, iedvesmai un arī paskatīties, kāda ir nozīme vai vajadzība pēc drosmīgiem lēmumiem šodienas Latvijā, un to arī šī ir Latvijas kods filmas apskata gan caur šiem procesiem, šiem tēmām, šiem personībām, šiem fenomeniem. Tur ir tiklīdz viens nojauc to soli, tas ir momentāli aiziet šitais te. Viena no filmām būs Māča un Laura Ābeļa veidotā pilnmēneša serenāde. Filma uzmanības centrā izceļ visu redzošo aci, ja pašvaldības novērošanas kameru ierakstus. Skatītājiem būs iespēja nokļūt kameru otrā pusē, ieraudzīt naksnīgo pilsētu un to, kā cilvēkus iespaido nakts. Tur nav tikai tā, ka tiksim, kautiņas tāda maza sadaļa, viss tas pārējais, ko cilvēki grib un dara naktīs, ir es nosauktu ar drosmīgi. Policistiem ir daudz jāpieņem drosmīgi lēmumi, respektīvi. Tie policijas darbinieki ir nodarbināti un visi tie murgi, ko mēs kā sabiedrība darām naktī, nakts pilsoņi, ko dara, ir, nu, viņi ir jāizvērtē, vai šeit mums ir pats svarīgākais, ka mēs tad, nu, no policijas puses pievērsīsim uzmanību. Savukārt Betijai zvejniecei tā ir Debija kino. Viņas filma E-narratīvs ir stāsts par dzejnieku Enāru Pelšu. Ja citi glupība izvēlas īsāku formu, ne garāku, tad dzejnieku prāts izvēlas mazāku platformu. Visām Latvijas kodas šogad filmām ir drosme, tāds vadmotīvs, un tad NRA pilšā ir tā drosme būt sev pašam. Šeit tas ir personības daudzveidība, un cik visu to būšanu brīvam Pelš kaut kādā ziņā kļūst muļķīgs, un viņš to atzīst, bet tieši tas viņu padara pavisam tādu patiesu. Es ļoti ceru, ka Latvijas kods iedrošina. Es domāju, ka arī Latvijas kods ļauj mums paskatīties pašiem uz sevi, kas notiek šodienas Latvijā. Man šeit tā ir liela vērtība, ka filmas dod iespēju padziļinātāk paskatīties uz tēmām un uz procesiem. Un Zvejniec un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.